Laikā, kad visa pasaule šausmās elpu aizturējusi, skatījās šos kadrus, viņi bija tur, gan pieaugušie, gan bērni. Vairāki no jauniešiem, kuri viesojas Rīgā, saņem vai jau beiguši aktīvu ārstēšanu onkoloģijas nodaļā. Kādam ķīmijterapija vēl turpinās. Visi joprojām atrodas ciešā ārsta uzraudzībā, tāpēc var teikt, ka tās bija viņu otrās mājas. Ahmadbet ir liela, ļoti liela slimnīca. Kā tur ir pēc uzlidojuma? Ļoti slikti. Daudzas nodaļas nestrādā. Es tur ārstējos gadu un trīs mēnešus. Kad sākās karš, devāmies uz Vāciju un pabeidzām ārstēšanos tur. Ārste Olena Anoprienko tūdien bija darbā. Viņa stāsta, ka sākumā vienkārši visi metās glābt to, kas glābjams. Tās sajūtas, tās asaras, bija tik daudz asiņu, ievainojumu, bet visi apvienojās, ārsti palīdzēja, paši slimnieki, viņu mammas. Tas bija grūti, bet šo pieredzi mēs joprojām jūtam. Tas nav palicis tur, kaut kur, aizmugurē. Tā ir mūsos. Šīs šausmas, ziniet, šiem bērniem un šiem vecākiem tās bailes joprojām ir tik lielas, ka viņi baidās braukt pat uz plānoto pieņemšanu, jo viņi baidās, ka šāds uzbrukums var atkārtoties. Bailes, ka slimnīcā nav droši, ir klātesošas katru dienu. Sākumā visi savācās un panikas nebija, bet tagad, jo ilgāks laiks paiet, parādās šīs bailes. Tas jau ir šis posttraumatiskais sindroms, to jūt. Mums nav viegli arī tāpēc, ka telpas tagad ir divas reizes mazākas, vienā nodaļā apvienotas divas. Bet šeit mēs uzņemam spēkus, lai mājās atgriežoties justos stiprāki. Tāpēc es vēlreiz gribu pateikt lielu paldies Latvijas tautai, bērnu slimnīcas fondam, brīvprātīgajiem un visiem, kas mums palīdz. Mēs to jūtam. Te ir mierīgi. Nelido raķetes un netiek izslēgta gaisma. Kad ir trauksme, mēs skolā dodamies uz pagrabu bieži. Es pat nevaru pateikt, cik bieži. Latvijā 20 pacienti no sagrautās slimnīcas, viņu mammas un ārsti izbauda katru mirkli. Vienalga, vai tā ir ekskursija, akvaparka apmeklējums vai meistarklase pie šefpavāra. Šeit nav kara un tas ir tik labi. Aikīns, Egors Kovaļevskis, Latvijas televīzija.